terapija. Thank you, everybody. Tu esi tā kā barvēdis jūs grupiņā, ja? Tu esi galvenais boss. Pagaidām, jā. Jā, kā jūs noteicāt, ka tu esi boss? Nu, kad nav mana drauga Regnāra, tad es esmu boss. Kāpēc Regnārs ir boss, kad... Viņš ir visvecākais. Gudrākais arī. Gudrākais, ja? Jā. Viņš ir sīkākais no auguma. Bet gudrākais. Kā jūs nosakāt, ka Regnārs ir gudrākais? Viņam skolā Arturs ir gudrāks nekā Regnārs, jo viņam labākas atzīmes. Jā? Jā. Bet tad sanāk, ka Arturam jābūt bossam? Bet krūtuma ziņā Regnārs ir krūtāks nekā Arturs. Kā noskatāt, kas ir krūtāks? Viegli. Sākām kauties, kurš uzvarēt, tas ir boss. Ne tikai tā, Artur. Es jau varu Arču vinnēt. Pagad, jūs visi savā starpā esat kaušies? Jā, visi. Sacensības rīkojuši. Velosipēdu sacīkstes. Tas sanāk, ka Maigur, tu esi piemučījis abas divas šitos vīrus? Nē, mums jau pat nevar nogāt. Nē, esmu vēl piemučījis, bet Regnārs teica, kad viņa nav, tad es esmu galvenais. Ok, skaidrs, viss. Tātad Maigurs ir galvenais. Tātad otrajā vietā kurš mums ir? Otrais ir Arturs un tālāk hierarhijā iet? Andrejs. Ļoti labi. Prieks iepazīties, mans treneris. Tā, sāksim ar to, Maigur, ka mēs ar tevi jau pagājuši gadu tikāmies, atceries? Jā, pagājuši gadu. Jā, pīstiņš. Padomā. Apskatāmies, kā tev gāja pagājuši gadu? Apskatāmies? Jā. Apskatāmies. Es redzi, Jēkabpils, tiksimies nākošgad. Un pīstiņš. Nu, kā tev patika? Normāli. Normāli, ja? Jep. Pēc gads ir pagājis, kas ir mainījies tavā dzīvē? Kopš tā laika. Izstāst. Viņam salūza BMX. Pagārči, viņš ir boss šobrīd, viņš stāstīs. Pēc tam Arčs pielisim tev. Izstāst, kas notiks? BMX-am ratu salauz un viss beidzās. Un bija jāsāk braukt ar māsas riteni draņķīgo. Draņķīgs tas Ričiks, ja? Fels. Jā. Ok, labi, Ričiks aplīs. Kas vēl notiks tavā dzīvē? Kas ir izmainījies? Es skatos, frizūra ir tieši tāda pati. Nav tāda pati. Nav tāda pati. Kas ir mainījies? Nedaudz īsāk, nedaudz varbūt cits kastrolīts uzlikts un nogriezās vai kā? Kas noticis ir? Pamainījis stilēs frizūrē? Ne tikai. Nu, ko tu vēl esi pamainījis? Jep. Ko tu vēl esi pamainījis? Tā. Esmu pamainījis, dabūjis jaunas apsivēlētas sarkanas bikses mājās tev. Tad vēl esmu tādu kā tev cepure, tikai ar naudas zīmi. Ar naudas zīmi? Ar dolāriņu? Nē, kā var to pateikt? Arča? Manā dzīvē ir mainījies tas, ka es esmu pagājuši gadu pārvācies no Rēzeknes uz šejieni, jo mammai bija izšķīrusies ar tēti. Nāc augšā. Viss kārtībā? Briljants nesasit? Viss kārtībā? Ja tu sasit briljants, tad vairs nebūs boss. Nē. Andrej, mans draugs, kas tev noticis jauns? Katru gadu gandrīz mainu savu dzīves vietu. Pirms tam tu dzīvoji kur, un tad tu aizbrauc kur, un tā tālāk izstāst. Es pirmo reizi dzīvoju Jūrmalā, pēc tam pārvācos uz Jēkabpili, pēc tam Aknīstē, pēc tam atkal Jēkabpili, pēc tam uz Līvēniem un tagad atkal Jēkabpili. Varbūt, un pēc tam nākošais gadu uz Ogri, un pēc tam mamma domā, ka aiznākošais gadu uz Rīgu. Ir kāda pilsēta, kur tu neesi bijis? Nu jā, tāds sajūta ir. Nu labi, sieviete, kur tev vislabāk patīk? Viena šomas labākā Latvijā, kura man patīk. Jā, kas tev viņai tāds īpašs ir, ka tev viņa patīk? Dziesmas labas. Bet nu pati viņa? Normāla. Maiguram patīk. Aiziet, noskaidrojam, kurš ir boss te? Kas viņam patīk? Buferi. Kā jūs zināt, ka Lieņukam ir laba izglītība? Kā jūs zināt to? Kam? No Lieņukam, kā jūs zināt, ka tur ir viss kārtībā augšā? Jūs esat redzējuši, ja? Tā ir internetā. Jā, internetā ielikts ir, ja? Izlasīt var, mīfs, internetā. Tev arī patīk Lieņuks? Nē. Kas tev patīk? Nekas. Vispār, Džeki? Nē. Vispār neviens. Kas tev patīk? Man patīk šausmenis. Tu viņas skūpsti. Nē, bet viņas forši skatīties. Mīļākais aktieris. Nav neviena. Dziedātāji nepatīk neviena Latvijā. Kaut kāda sieviete vispār Latvijā kāda patīk? Nu, ja tikai Gačo. Sieviete! Sieviete neviena, tikai Gačo reperis. Labs, Arči. Uztaisam bam, bam. Andrej, kas tev patīk, kādas dāmas? Man? Tā kā kas man patīk? Nu jā, kas tev patīk? Jā. Slavenības. Es nezinu. Nu internetā tu es redzēju kaut kādas čiepiņas. Kas tev patīk? Kas tev patīk? Nu Maiguram patīk Lieņuka buferi. Kas tev patīk? Es
Es nezinu. Kas tev mīļākais, ko varētu uzpastīt? Ikseris. Gustavo. Gustavo brauc ar X, Iksu. jā? Man viens no trojkas tas patīk, kurš braukāja tur pa skateparku. Ok. Man? Nē, man. Saki, Kenis! Man Kenets arī. Kenets, ļoti labi. Paldies. Pēdējais jautājums. Mīļākais ēdiens. Kas tev vislabāk patīk? Tu aizēji, mammiņa sagatavojas hopiņā, tu ej mājās. Punčuks tūks, tu tā jūti smaržīņu, visi, tu aizēji. Pelmeņi. Pelmeņi. Mazulīši vai lielie? Lielie. Lielie ar gaļu, ar vistas gaļu, ar žurkas gaļu, ar teļu gaļu. Ar kādu? Gaļu. Ar cūkas. Ar cūkas gaļu. Kas virsū? Krejumiņš, kečupiņš, majonēzīt, cinepīts. Kečups, majonēzīt samaisīt kopā. Jā. Visu sals? Nē. Nē, garšielas? Nē. Nē, ko dzeram? Kefīru? Zaļumi. Zaļumi virsū. Zaļumi. Ko dzeram? Kefīru, limonādi, buratīno. Tā. Cido. Apelsīnu. Nē. Atču labs, ne, visu laiku tev čakarē. Man liekas, ka viņš ir bostē. Bet, nu labi, to jūs noskaidrosiet pēc tam. Nu? Tā. Kefīrs, kas tev? Tomātu sula. Tomātu sula. Jā. Labi, tev mīļākais ēdiens. Kas tev? Pica ar sieru un salāmī desu. Oho. Man Labi, un patīk. kāds dzēriens kāds? Nu, kola vai Kola biršīgs. Vai komats? Kols vai komats? Es savu. Kola vai biršīgs. Jā, kas? Biršīgs. Tu esi nevar dzert tarči. Var, tādu var Tev nopirkt. ir 18, ir? Jā. Tā izskatās. Andrej, Mīļākais ēdiens, es nezinu kāds. tu taču varēji padomāt, kamēr es runāju ar viņiem. Tu nedomāji? Nē, es gribēju teikt, tā kā man, tā, nu, Spageti. jā, es to gribēju teikt, bet es nezinu. Spageti? Jā. Nu, tad ar ko? Ar ko? Ar gaļu. Ar gaļu. Tad, un kečupiņš un klāt dzērieniņš kāds. Dzēriens? Man? Nu nē, man. Enjoys. Es ne. Enjoys, ļoti labs. Vīri, labs kepons, starp citu. Šitā jānāsā tā kā krutējam. Saliekam rokas, bija ļoti patīkam ar jums sarunāties. Saliekam rokas. 3-4 draudzība. 3-4 draudzība. Jē, turamies. Es Peace. gāju karatē, Jeb. bija oranžā josta, trešā labākā. Jē?